Re, viss ēters ir te! Pirms vairākiem gadiem Latvijā sadarbībā ar ārvalstu kolēģiem tika radīta mobilā lietotne Pasifo. Tā palīdz cilvēkiem ar zietputekšņu alerģijām prognozēt putekšņu un sporu gaidāmo koncentrāciju gaisā. Jā, nu paredzams, ka jau tuvākajos gados šo lietotni izmantos cilvēki visā Eiropā. Un vairāk par to, kā tad tā darbojas, pastāstīs kolēģis Uldis Bierziņš. Nākamgad apritēs 20 gadi, kopš Latvijā sāk attīstīt tādu zinātnes virzienu kā aerobioloģija. Tā ir nozare, kas pēta putekšņu un sporu koncentrāciju un dažādību gaisā. Uz Latvijas universitātes ēkas Rīgā Raiņa bulvārī uzstādīta ierīce, kas mēra putekšņu koncentrāciju. Sākot ar 2003. Gadu, Rīgā mēs mēram ar tādu veca tipu uztvērēju. Es visu laiku saku, ka tas ir līdzīgs putekļu sūcējiem, kas iesūc gaisu. Tad ir speciāla lenta, kur pielīp putekšņi, un tad mēs to lentu griežam, un tad mēs skatāmies mētam mikroskopā. Un tas prasa diezgan lielu laiku. Pēc tam katras putekšņas un spora tiek atpazīti. Tādējādi tiek iegūti dati par konkrētu putekšņu koncentrāciju. Ja sākotnēji tika veikti tikai novērojumi, tad šobrīd uztvērē iegūtie dati tiek apvienot ar laika prognozēm, ļaujot noteikt, kāda būs putekšņu koncentrācija gaisā. Šie dati nāk talkā cilvēkiem, kuriem ir alerģijas pret zietputekšņiem, laicīgi ziņojot, kad jālieto medikamenti. Ir ļoti daudz dažādu alerģiskie simptomi, sākot ar iesnām, acu asarošanu, deguna kņudēšanu, aizlikumu šķavām, pēc tam var arī būt problēmas ar ādu, varbūt arī, protams, elputeļu problēmas. Tātad klepus, grūti elpot un nonākt pat līdz tādām nopietniem stāvokļiem kā astmai. Kopā ar ārvalstu kolēģiem Latvijā radīta mobilā lietotne Pasifo, kas palīdz cilvēkiem ar zietputekšņu alerģijām. Pasifo ir putekšņu alerģijas simptomu prognozēšanas sistēma, kas ļauj cilvēkam saprast savus iespējamos simptomus, ņemot vērā nākamo dienu meteoroloģisko prognozi, putekšņu prognozi un gaisa kvalitātes prognozi. Šeit jau mēs runājam piemēram tikai par Rīgu, tikai par šo te, vai nu pa Latviju. Un tas ir tāds samērā, ja mēs runājam vispār par meteoroloģiskiem procesiem, par klimata procesiem, tas ir ļoti, ļoti maz laukumiņš. Ja? Un meteoroloģija vai klimats neievēro valsts robežas, līdz ar to mums tā kā jāstāst plašāk. Tāpēc aerobioloģa Olga Sozinova piedalās vērienīgā projektā, kurā iesaistītas 11 valstis. Tā mērķis ir apkopot klimata, vidas pārmaiņas un meteoroloģisko novērojumu datus no visas pasaules. Jo vairāk dati, jo prognoze ir precīzāk. Projektā liels uzsvars tiks likts uz Pasifo platformu, lai arī citu valstu iedzīvotājiem ir iespēja ērti saņemt informāciju par prognozējamo zietputekšņu koncentrāciju. Tas noderēs arī dodoties ceļojumos uz citām valstīm. Tagad tas darbojas tikai Latvijā un Lietuvā, bet būs tā, ka tas būs Eiropas pārklājums, izmantojot datus no tās jaunas platformas. Paralēli tam Eiropas aerobiologi strādā pie jauna tipa zietputekšņu uztvērē izveides, kas spējas automātiski tiešsaistē noteikto koncentrāciju gaisā, sniedzot reālā laika datus. Uldis Bierziņš, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.